Nobela prēmijas laureāts, franču dzejnieks Anatols Frāns reiz ir teicis: ceļošana atjauno zudušo harmoniju, kas reiz pastāvēja starp cilvēku un visumu. Klaus man tagad pastāstīs īsi, kā ir jāpiedās ar alpīnismu inventāru un kā to visu sauc un kas tas ir un kā to izmantot. Tātad pirmais sistēma vēl kā šādi, viņi mēdz sapiņķerēties, sagriezties te visādi. Ja? Pārāk cieši arī nevajag galvenais. Tas princips, lai neizkrīt ārā. Jā. Okay. Skaidrs, droši vien jānotestē sākumā kaut kur, nu, jā, vienkārši pats pamēģināt. Vien visu, jā, pamēģin palaisties. Jā. Otru pakontrolēt augšē jau ir verīgi. Jā. Un viss. Un viss. Manās asinīs plūst un vienmēr plūdīs ceļotāja, atklājēja un piedzīvojuma meklētāja gars. Tāpēc šodien dodos nelielā ekspedīcijā uz Līču Lāņu klintību, Liepas pagastā pavisam netālu no Cēsīm. Galvenie trumpi, lai nokļūtu gala punktā, būs mana velosipēda speciālais spieķojums, ērtais vadības panelis pie stūris, un no īpaši rūsējoša metāla veidotie zobrati. Tā, esam pie Līču Lāņu klintīm. Man līdzi ir virve, lietus metalītis, velosipēds, mugurs. Tā, beidzot ir uzspīdējusi arī saulīte. Tad, nu, paskatīsimies, kā klāsies manam šodienas ceļotāja garam. Un ko mēs labi atradīsim tajās klintīs. Varam meklēt ieeju. Būs šeit grūti ar riteni, bet nu, pamēģinās. Šis dubļainās takas kreisajā pusē no mums atrodas lodas māla karjeras. Lodas māla karjeras ir nozīmīgs visas pasaules mērogā. Šeit atrasti vienu no senākajiem to dzīvnieku kauliem, kas uzskatām par pārejas formu no zivs uz sauszemes dzīvnieku. Šeit pat izdevies uziet jaunas, zinātnē iepriekš nezināmas fosilās faunas sugas. Draudzīgs ieteikums. Nedzenieties šeit ar riteni, ja vien jums nav pirmkārt ļoti labs ritenis, otrkārt ļoti laba fiziskā sagatavotība. Ritenis nu palika pārāk grūti. Izbrotums šeit vairs nav, tāpēc es atstāju tādu zīmīgu koku eglis un tagad viņu nofotografēšu, lai atpakaļ nākot es zinu, kur man jāpaņem ritenis. Līču Lāņu klintis. Šī šķiet būs laņģu daļa, kur pašas klintis vēl nav tik
tik labi atsektas. Nu re, atradām pirmo alpu. Līču, Ablotalu. Bet, es laikam atļaušos šodien tur iekšā nelīst. Tas ir krāsaini, ļoti skaisti alpu. Šis smilšakmens aiz 360 miljonu gadu garumā veidojušās. Tā kā te arī ne tikai vizuāls baudījums, bet vēsturisks. Esam tur atraduši to, ko meklējām. Kas, manuprāt, ir pats iespaidīgākais veidojums visā šajā līču, laņģu, klinču joslā, kas ir aptuveni kilometru gara. Tā ir līču klints, kur brīžiem sniedzas pat 30 metru augstu. Šis klints ir nevien nepavērtējama dabas bagātība, bet arī ļoti svarīgs kultūra vēsturiskas mantojums. Jo dažkārt uz šīm klinču un alu, arī alu sienām, ir atrodami gravējumi, no pat 14. Gadsimta. Tāpat tās blakus, protams, mēs redzam tādus gravējumus, tādus mākslas darbus kā Anna 2010 vai Raims un Ilzebēti. Tā staigāt tādām milzīgām klintīm. Odi gan pūši, braucat šeit, paņemiet līdzi kaut kādus pūšamos. Es diemžēl aizmirsu, bet nekas tas neliec baudīt šo varenumu apkārt. Un tāpat Latvijā stundas braucienā no Rīgas